Labdien, vēlreiz turpināsim mūsu lekcijas. Šodien mūsu tēma ir lineāra vienādojuma risināšana. Kā mēs jau redzējam, gan Kirhofa vienādojuma, gan mezglu potenciālu metodu, gan kontrastēlu metodu, rezultāti dot mums lineāra vienādojuma sistēmu. Speciāli runāsim par kontrastēlām un mezglu potenciālu metodu. Abas divas metodes ir ļoti līdzīga sistēmas struktūra. Tā, turpināsim. Tad, atvainojot, kas mums bija? Tiem ir speciāla koeficientu matrica struktūra, kur ir pozitīva diagonāle un vēl negatīvi elementi, pie tam piemet matricai simetrija, relatīvi galvenai diagonālai. Nu, tāda tipa līnija ar vienādojumu sistēmam ļoti labi pieder risinājuma metoda, kura pamata ir secīgo tuvinājumu. Tehnoloģija. Tūlīt, es pārešu pie tāfeles. Ideja tā. Mums ir vienādojuma sistēma AX vienāds B, kur A tad matrica A11, A1N, AN1, ANN, X vektors X1, XN tais, un brīvo locekļu vektors B1, BN tais. Nu, kopā mums ir N vienādojumi. Kā mēs varam atrisināt tādu sistēmu? Redams, ir daudz metodas, vairākas idejas. Viena no idejām pieder matemātika Jakobu. Jakobu piedāvājas meklēt risinājumu sekojušu veidu. Organizēt secību, kur x nākamais vektors būtu cx iepriekš, varbūt teiksim tā. Nākamais būs apzīmēts kā K+1 un iepriekšējais būs ar indeksu K+D. Šeit CII tais 0, CIJ tais izņemot I vienāds ar J ir mīnus AIJ tais pret AIJ. Un DI tais būs BI tais daudz pret AI. Un, kur man pierakstīties I mainoties no vieninieka līdz N un J mainoties no vieninieka līdz N. Faktiski, Jakobi ideja ir katra sistēmas vienādojuma izdalīt. Tam vienādojumu atbilstošu x, pirmā vienādojuma x1, otrā vienādojuma x2, trešā vienādojuma x3 un tā tālāk. Un mēģināt soļu pa soļim, tad nākamā soļa, x ir funkcija no iepriekšā soļa, un sanāk zināma geometriska progresija. Jakobu metode. Var dot risinājumu. Nu, ja pieņemt mūsu vienādojuma sistēma AX, pastāv tāds X ar zvaigznīti, kurš pada šo sistēmu paties. Tā, AX ar zvaigznīti mīnus B sanāk 0.
Šis izteiciens ir paties, ja mēs x ieliksim īstur. Risinājam x ar zvaigzni. Jākobi metoda iziet no tā, kā virzot k bezgalībai cx k plus d būtu īstais x. Varētu būt, varētu nebūt. Tad tā secība. Tad tā secībai. Robeža ir īstais x. Varbūt var nebūt. Kā mēs zinām, no skolas geometriskas progresijas konvergē. Tad geometriskas progresijas tipa x nākamais ir kāds qx iepriekšējais. Konvergē gadījum, ja q ir starp 0 un 1. Nu, atbilstoši. I, x, i tais nākamais pret x, i iepriekšēji jābūt mazāk nekā 1. Jākobi metode konvergēs dos risinājumu, ja spektrālais rādījums, kurš ir maksimāli no lambda C, C matricas, kas saucamā eigenvalēm, kurš nezin, ja, teiksim, Z ir CX, un mēs varam atrast tādas lambda 1, lambda N, kā z itais būs lambda ita x itais, tad aizvietot matricu ar lambda vektoriem, tad x ir c matricas eigenvektors, un lambdas būs tie eigenskaitļi, eigennumbers. Tad, ja matricas spektrālais rādījums ir maksimāli no lambda, ir mazāk nekā 1, Jakoba metoda ved pie risinājuma. Ja nē, nu neved. Tad divergē procesu ved nekurien. Meklēt lambdas diezgan smags darbs, bet ir tāda skaista teorēma, ka jebkura no C matricas kanoniskam normam ir lielāka vai vienāda nekā maksimāla lambda. Ar to mēs varam pierakstīt. Ņemsim vienkārši normu. Tā. Maksimums pēc i summai, kur j mainīsies no vienanieka līdz n, c i j tai jābūt mazākai nekā 1. Visiem i no vienanieka līdz n. Nu, es tā uzmanīgi mazāk vai vienāda, bet ja visi, kaut vienai jābūt mazāk. Ja visi vienādi, tad ne, arī nesanāks. Un no šī var izdarīt tādu secinājumu, ka šis nosacījums izpildīsies, ja a i itais būs lielāk. Nu, vai vienas, bet ne visus, kaut vienam jābūt lielākam. Nekā summa. Kur j
jok mainīsies no vieninieka līdz n, izņemot i vienāds ar j, e, a, i, j. Visiem i no vieninieka līdz n. Vispār, ja tur man ir mazajiem, būs korekts. Tā, korektāk. A. Tad šis nosacījums no geometriskas progresijas konvergences ved pie tā, ka A matricas diagonālas elementu modulim jābūt lielākam vai vienādam nekā pārējo rindas elementu moduļu summa. Parasts matemātikas uzdevums tādu nosacījumu diezgan grūti izpildīt, bet tieši mezglu potenciālu un kontrstrālu metodas vienādojumu šis nosacījums ir vienmēr spēka. Mēs runājam par līdzstrāvu. Līdzstrāvas schēmas vienmēr spēka. Kāda ziņa? Teiksim, mezglu potenciālu metoda. A, I, I, mezglu. Nu, paši mezglu vadītspēja visu zāru, kur pieiet pie mezglu vadītspēja summa. Savstarpēji elementi būs savstarpējas vadītspējas starp mezglu un pārējiem mezgliem. Izņemot bāzes mezglu. Tad mezglu vadītspēja matrica vienmēr būs rindas, kuri atbilst mezgliem, kuriem ir tieša saite ar bāzes mezglu, kur diagonālas elementa, zāru vadītspējas, zāru, kur savienotu mezglu ar bāzes mezglu, vadītspējas būs, bet savstarpēju elementu nebūs. Tad šīs nosacījums izpildas automatiski. Līdzīgi kontrstrālu metodes vienādojuma sistēma vienmēr būs savstarpējas pretestības un atkal nosacījums izpildīsies automatiski. Jākobi metode ir efektīvāk nekā klasiska Gausa metode. Gausa metode prasa apmēram 2/3 n kuba operāciju. Viens soļis Jākobi metode prasa rupi runāt n kvadrātu operāciju. Bet Gausa metode var vēl uzlabot. Ļudvigs Zeidels piedāvājis ļoti vienkārši, it kā acim redzam veidu, kā vēl papildus uzlabot Jākobi metodi. Lai paskaidrot ideju, es pierakstīšu ļoti vienkārši N3. Tā. Da viens soļi. X pirmais. Nākamais būs C11, X1 iepriekšējais plus C12, X2 iepriekšējais plus C13, X3 iepriekšējais plus D1. Gribu atzīmēt, ka šis elements ir 0. X2 nākamais būs C21, X1 iepriekšējais plus C22, X2 iepriekšējais plus C33, X3 iepriekšējais plus D2. Un X3 nākamais būs C31 X iepriekšējais plus C32 X2 iepriekšējais plus C33 X3 iepriekšējais plus D3. Es pierakstīju vienu soļu Jākobi metodi, koordināts. Šeit arī 0 un šeit arī 0. Tā, atzīmē. Ko piedāvājas Ļudvigs Zeidels? Analizējam šo pierakstu.
Mēs jau zinām pirmo koordinātu, N3, es varu tam ir ģeometriski. Orientācija x1, x2, x3, to var interpretēt kā koordinātu sistēmu, trīsdimensionālu. Mēs jau zinām vienu koordinātu precizēt, viss mums ceļš, te kaut kur x īstais, mēs bijam šeit un darām soļu pie x nākamā. Tad to soļu kopa vēt mums pie īsta risinājuma. Pieņemsim, ka izpildus konvergences nosacījumu. Mēs jau zinām pirmo x. Kādēļ to neizmantot? Izmantosim. Mēs zinām tagad x otru. Izmantosim to. Un, protams, šo mēs arī izmantosim. Ļudvīga Zeidaļa ideja ir sekojuša. Tikko mēs zinām vienu koordinātu no precizēt, no tuvāk, šis tuvāk risinājumu, uzreiz to izmantojam. Zeidaļa metoda izskatas tā. X ītais nākamais ir summa, kur j mainas no vieninieku līdz i mīnus 1 c i j tais x j tais nākamais. Uzreiz izmantojam jaunas koordinātas, kuras mēs zinām. Plus summa, kur m mainīsies no i plus 1 līdz vienādojumu skaitam c i m tais x m tais iepriekšais plus d i tais visiem i no vieninieka līdz m. Tāda ir forma Zeidaļa metodi. Tāds pieraksts, pārisāk tāda ideja, ka izmantosim jauns tik, ka tie mums ir, reizes divas mums pātrinas procesu. Protams, jautājums, ar kā novērtēt precizitāti, kā apstāties. Zeidaļa metoda, ja konvergē, tad konvergē ļoti stipra. Šeit var palīdzēt piemērs, apspēnīsim, ka x nākamais ir puse no x iepriekšē. Būs rinda 1, pusīt 1 ceturtdaļa, 1 astota, 1 16, 1 32. Sumējot līdz 1 bezgalīga, ko mēs dabūsim? Atbilde 1. Ja sasumēsim vot šo te astu līdz bezgalībai, ko dabūsim? Pusīt. Vot tāda stipri konvergējušas progresijas. X nākamais ir lielāk vai vienāds. Es atvainojos. Labāk vat tā. Lielāk vai vienāds nekā summa, kur m mainīsies no vieninieka līdz bezgalības. X k plus m.
vidot to āstu galu, tas nevienmēr, es pieredzīju speciālu gadījumu. Konvergēša Zeidela metode arī būs līdzīga situācija. Un tas nozīmē, ka es varu pierakstīt, vat tad, moment, ka Euklīda norma starp Euklīda norma starpība starp x ir lielāka vai vienāda nekā summa, kur m mainīsies no divnieka līdz bezgalība. Euklīda normam x k plus m plus 1 minus x k plus m. Šo normu summa patiesība dot man x k plus 2. Starpība starp, ja man ir attālumi, šis ir īstais x, teiksim, šis ir x plus pirmais, x plus otrais, x kā plus trešais. Un atbilstoši attālumi no īsta X-am. Mēs tos attālumus nezinām, bet starpības starp attālumiem ir tas Euklīda normas. Ja mēs visus sasummēsim starpības, mēs dabūsim to, ko vajadzētu. Mums interesē attālums no x kā plus otra līdz īstam risinājumam. Mēs to nezinām, bet mēs varam to attālumu novērtēt pēc šīs te starpības. Euklīda normas arī nevisi grib rēķināt. Tas prasa laika. Parasti Euklīda norma precizitātes novērtējuma aizvieto ar maksimālu absolūtu starpību. Epsilon vērtē, ka maksimum pēc i x nākamais itais minus x itais iepriekšējais. Tāds aizvietojums, protams, ienes kļūdu. Tā kļūda tā nepārsniec relatīvu vienību. Sāk no divam uz pusi relatīvu vienību. Un varētu pārbaudīt, ka ja tekošais epsilons ir tāds, nākamā soļa, mēs pārsniegsim vēlamo precizitāti. Pārējāk sasniegsim, nepārsniegsim precizitāti. Mēs sasniegsim vēlamo precizitāti nākamā soļa. Ja mēs Euklīda normas vietu izmantosim vot tādu vērtējumu. Jautājums, protams, ar konvergences kritērijiem. Konvergences kritērija te bišķiņ savādāk. Konvergences kritērija tāda, ka jebkura normai no 1 minus AL plus AD inversa A jābūt mazāk nekā 1. Kas tas tāds ir? Es varu būt uz skaidrību. AD
ir mūsu matricas galvena diagonāla un vot šis te tristuļs ir AE. Daudz ko literatūra rakstīts, ka ja izpildas Jakobi metodes konvergences nosacījumi, izpildas arī Zeidene. Patiesība ne, Zeidene metode savu konvergences nosacījumi. Mūsu gadījuma viss būs kārtība, viss izpildīsies. Citur nē. Principā Zeidene metodes konvergences nosacījumi maigāk un ir vienādojumi, kuriem Jakobi metode risinājumu nedot, Zeidere metode risinājumu dot. Tā, nu, varētu būt ir vērts man aiziet pie datora un parādīt, kā tas viss izskatās dzīvē. Tā. Tā, vot te mēs tūlīt es pārsūdzu pie matlaba redaktora. Tā, tas man ir viens. A kur mans redaktors? Nihverštein, ok. Es atvēršu šo. Tā, vai tas ir redzams? Aha. Jā, ok. Redzams. Tā, vat te man ir paraugs. Zeidene metodas pielietojumi. A, vienādojuma sistēma. Clear. Iesim pēc rindam. Tad clear. Nodzest visas masīvas. A, matrica. Redzat, kur definēta A matrica? Nu, redzama diagonāls dominants, tā saucam. Re, kur B vektors. Tā, C matrica nekādas nebūs. Tik un tok. Spēc funkcijas, kuras izmanto, lai... nofiksēt izpildes laiku. Šeit var redzēt, es izsaucu funkciju, varētu būt, lai būtu parastais zeldars, es izsaucu funkciju, kura saucas zeli udel. Kas tad tā ir par funkciju? Rekurta funkcija. Tad funkcija, es noformēju Zeidele metodu kā funkcija, x nākamais Zeidele no AB, iesim pēc kārtas n size A1, size ir Bidmer funkcija, izmantojumu, lai nomierītu A matricas izmēru. Nu, C un D, tas vienkārši pātrinas nedaudz. Šī koda daļa izraķina C, un, C matrica un D vektoru, tieši kā Jakobi metode. Var atzīmēt, ka es nokomentēju C, I, I, tais 0. Tas vienkārši var ietaupīt laiku. Pats iterāciju procesu. E būs kļūda. Pirma turvinājuma, pirms iterācijas veiktas, es pieņemu tai bezgalīgu vērtību. Pieņemta. Bezgalību. Tā, es gribu sasniegt precizitātu viena, desmit zīmes aiz komata, es gribu sasniegt precizitātu. E0, for i no vieninieka līdz n, o, šis te cikls, atbilst manam pierakstam, kad es rakstīju Zeidele, metodas as funkcija. X nākamais sākuma d ita,
pirmā summa, tā kur pēc J, otra summa, tā kur pēc M. Maksimāla absolūta starpība, ja konkrēta nākamā x vektora elementa ita vērtība ir lielāka nekā starpība ar iepriekšēja xn nākamie xi iepriekšē, ar iepriekšēja elementa starpība lielāka nekā tekoša epsilon, tā ieņem epsilon vietu. Mums vajadzīga maksimāla absolūta starpība. Iepriekšējais. Tagad ir nākamais. Kas saka, nākamā soļa iepriekšējais ir iepriekšā soļa nākamais. Un, kad precizitāte sasniegta, mēs atgriežamies atpakaļ tad varam palaist uz izpildi. Un tā. Tā. Es redzu, ka esmu nepareiza loga. Vo, rekur pareizs loks. Tad varam redzēt nākamais x. Tik un to, kā atstrādājuši, risinājums aizņems, cik te mums sanāk, 15 milisekundes. Un pārbaudot, vai x ir paties, saņemam 11 dzīmes aiz komat. Tā, tūlīt. Varam vēlreiz palaist. Interesanti, ka pirmā palaišana prasa ilgāk, nu, kamēr ir pārslēdzis. Te bija šī 5 milisekundes. Var redzēt, ka 2,8 milisekundes mašīna atrisināja vienādojumu sistēmu. Pastāv iespēja nedaudz uzlabot. Tā. Sekundē, te es pārslēgšos pie. Tā, kur ir mans redaktors? Nu, pārslēdzēs. Atvainojiet sekundīte. Pārslēdzēs taču. Negai pārslēgties pie atpakaļ pie redaktora. Ir pārslēdzies. Tā, cits, nedaudz cits mūsu funkcijas variants, saucas Zeidel 2, pēc būtības C un D apriķins un viens un tas pats, starpība šeit sekojoša, šita
daļa var redzēt starpību. Starpība sekojuši. Ja mēs analizēsim XI un XN vektors, var saprast, ka principā mēs izmantojam no X nākama elementu, sākot no pirma un beidzot ar I minus pirma, un no iepriekšē, sākot no I plus pirma un beidzot ar pēdēju. Var apvienot tos vektorus viena kopīga vektora. Faktiski mēs strādājam tikai ar vienu elementu, neatkarīgi X nākamais. Nu, vat šeit tāda. Ideja, ka x nākamais ir vienkārši skalārs un var redzēt pirma summa ar j no, I, no viennieka līdz i minus 1, otra summa ar m sākot no i plus pirma līdz n struktūra tiem pilnīgi vienāda, tikai šeit J, šeit M. Absolūta starpība. Un nākama soļa iepriekšējais ir iepriekša soļa nākamais. Es varu viegli tā, ko es varu izmantosim te otro zeideļu uz izpildi. Tā, nu, varam redzēt kāds rezultāts. Pirmais bijis 4 milisekundes. Otrais, o, tagad rezultāts sasniegts 0,8 milisekundes. Tad zeideļa metoda ļoti efektīva mūsu uzdevumus. Vispārīgu līnijāku vienādojumu sistēmu var savest pie konvergences atbilstošu formu, bet tas prasīs vairāk operācijas nekā Gausa metode. Bet mūsu sistēmas ir speciālas. Mezgu potenciālu kontrastāvu metodas sistēmas automatiski atbilst Diaganovas dominants nosacījumam un ar tiem zeideļa metode automatiski konvergē. Var vēl ātrāk, zeideļa metoda ir viena no, tas saucams augšējais relaksācijas metodēm, vēl var ievest pātrinājuma koeficients no 0 līdz 2. Vēl pātrinot konvergenci, bet to koeficientu atrašana sava ziņa nav tur droša algoritma. Tur prasa eksperiments, mūsu uzdevums jau neatmaksāsies. Tad zeideļa metode ir lietderīgs instruments.